Izsaukums uz Latvijas izlasi bija ļoti negaidīts. Kad ierados komandā, puiši mani labi uzņēma, šeit ir draudzīgi kolektīvs. Pirmajā treniņā bija jūtams uztraukums, jo tā ir nacionālā izlase, kurā esmu izsaukts pirmo reizi. Lidojums uz Dohu bija ļoti garš, kopumā 14 stundas pavadījām ceļā. Ieradāmies karstumā, 40 grādu temperatūrā. Negaidīti priekš manis bija iekļūšana uzreiz komandas sākumsastāvā. Tomēr tas bija ļoti patīkami. Tas deva papildus motivāciju pierādīt, ka esmu to pelnījis. Pirmo puslaiku nospēlējām labi, tomēr pēc pārtraukuma komanda ietekmē lielais karstums. Kopumā debija, un šis brauciens paliks atmiņā uz visu mūžu. Es tiešām nevarēju paredzēt savu viesu sākumsastāvā, jo nezināju, kādi plāni šo maču bija Aleksandram Starkovam. Tas, ka bija vienīgais uzbrucējs, vēl neko negarantēja. Noteikti man vēl jāpieliek spēles izpratne, tehnikā. Jāzina vietu, kur atbrīvoties un saņemt bumbu. Izaugsmes iespējas noteikti vēl ir. Ar Turcijas izlasi esmu spēlējis Granatkina turnīrā jauniešu izlašu vidū. Tā ir tehniska komanda, viņiem ir izteikts spēles stils, viņi labi kontrolē bumbu. Pret šo komandu jāspēlē disciplinēti, nedrīkst viņam dot brīvu vietu, jo viens pret vienu pretinieks var apspēlēt mūsu. Papildus tam mums ir jāizmantro katra iespēja, ko izveidosim uzbrukumā. Personīgi es laukumā labāk jūtos spēka spēlē, kad jācīnās ar aizsargiem par bumbu, kuru man adresē partneris. Cīņa par bumbu – tas ir mans spēles stils. Piekrītu, ka Latvijas izlasē šobrīd pietiek labu uzbrucēju. Tomēr man jāturpina strādāt, man ir mērķis nostiprināties valstsvienībā kā pamatsastāv spēlētājiem. Jāpierāda sava liederība trenerācijas un iespējams saņemšu iespēju doties laukumā arī spēlē pret Turciju. Latvijas izlasē nepieciešams līdzitēju atbalsts, jo mēs spēlējam galvenokārt tieši jums. Skatieties spēli pret Turciju otrdien un atbalstiet mūsu komandu.